Čau, draugi! Čau visiem! Tātad pie mums šodien ir DJ produkcija. Paskatīsimies, kas kur ir iekšā, izpakosim, parādīsim katru produktu un izstāstīsim. Jā, es arī īstenībā vēlos būt kadrā, tā kā varbūt pakosim vaļā. Jā, pakosim ārā, lai mēs varam arī Andrei parādīt video. Bet, nu, redz. Tātad mums uz galda ir Matricas 300 RTK no DJI. Viņa nāk, lūk, šāda transportēšanās kaste. Nāk līdz arī sensoru kalibrēšanās plate. Jā, jo DJI Matrica 300 ir pilnībā ir aprīkota ar sensoriem no apakšas uz leju. Un sāksim tad pakot viņu vaļā. Taisam vaļā. Viņa ir 4 loki. Kā redzēt? Jā, droši viss ir. Tā. Nu, lūk, kā izskatās. Sāksim pa katrai lietai. Pults. Profesionālā pults. Atkal instrukcijas. Akumulātoru. Starp citu akumulātoru lādēt var gan pulti. Viņam ir iekšā ir savs akumulātors. Gan, ja jums ir nepietiek enerģijas, elektroenerģijas, jūs varat izmantot lūk šādu akumulātoru. Jā, viņš tad liekas iekšā un tad automātiski tiek lādēts. Straipi, saucamās apkaklu, jā, lai turētu pulti, papildus komplekts ar propeleriem, viens komplekts nāk līdz, tad saliksim pašu matricu. Tad ir matricas kājas atrodas atsevišķi, to kastītē. Tā, pati matrica 300, ļoti viegla, nu, salīdzināšu viegla, protams. Tāpat arī komplektā tur iekšā ir vadi, USB, Type-C, un viss ir nepieciešams arī lādētais. Jā. Tad, lūk, šeit ir matrica 300. Principā viņi šādi tie spārni salokām, lai būtu vieglāk pārvietot un ievietot kastē. Principā mēs vienkārši darām šādi, atlokam katru spānu abās pusēs. Patrīs. Nāk līdz akumulātori atsevišķi. Jā, tā kā ar matricu kopā viņas, diemžēl, nenāk. Tas ir jāiegādājas atsevišķi un nepieciešami divi akumulātori, lai varētu veikt lidojumu. Tad, kad nāk, viņi, protams, ir izlādēti. Jā, tur parādās, ka lampiņa deg. Iesaku viņus arī pārbaudīt pirms. Jūs sakat lādēt, un lai ielikt iekšā akumulātoru, kad jūs pakojat ārā, šeit ir gumijas aizsargi, lai netiek putekļi. Tāpat arī akumulātoram ir gumijas aizsargs, viņš ir jānoņem. Šajā matricā ir viss apkārt sensori, gan augšā, gan lejā, priekšā, sānos, apakšā. Pultī ir iekšā programmatūra, jau uzreiz uzlikta, jā, vienīgais, kas viņam nav dangle key, saucamais 4G internetam. Viņš liekas iekšā, lūk šeit. Šeit liekas SIM karte iekšā, viņš USB stiks. Pēc tam taisam ciet un jūsu bezpilota gaisa kuģis ir gatavs lidot RTK. Jā, protams, vajag jūsu Latpus konta ievadīt un Latpus iestatījums. Jā, jūsu kors bāze tāds. Lai pieslēgtos tuvākai bāzē. Entripam, jā. Bet arī ir viens risinājums, ja pieņemsim jums bāze atrodas pa tālu Latpusa, tad ir iespēja izmantot DJI DRTK 2. Tā, nu mēs viņu tagad laikam arī pakosim arī vajag. Jā, ko? DRTK 2 High Precision GNSS Mobile Station. Tad ar šo jūs varat uzlabot precizitāti jūsu izvēlētam sensoram. Iepakojuma nāk vadi, kaudz ar vadiem, instrukcijas, kas ir lādētājs, protams. Tad ir, tā, tas viss pie lādētāja pieder. Un kas ir ļoti labi un patīkami, tas ir viens akumulators. Īstenībā tas akumulators ir un divi akumulators. Viņi ir tādi paši, kā DJI matricai pultī. Tas ir ļoti pateicoši.
Jā, tad patīkami. Var izmantot gan, gan. Tā, tur ir šito. Tā, DRTK 2 bāze. Jā. Viņi ir divās daļās. Principā jā. Šādi te. Ar apakšējo daļu vienkārši pieskrūvē. Un viņi nāk iekšā akumulators. Jā. Bez akumulātora viņi nestrādā, tāpēc arī tie divi akumulātori nāk līdz. Jā, un tad novilkam. Pastāmies ieliekam. Un elementāri. Slēdzās poga šeit. Nospied paturi, ieslēdzās, un te arī ir dažādi režīmi. Jā, viņi ir pieci, kopā viņi ir pieci. Tā kā principā jūs varat viegli saslēgt savu bāzes staciju ar bezpilota gaisa kuģi, uzlikt uz jūsu zināmo punktu un translēt koordinātus. Vai izmantot viņu kā bāzi, lai pēc tam var veikt pēcapstrādi. Pēcapstrāde notiek arī DJI programmatūra, ar nosaukums ir Terra. Jā, viņi nāk uz pirmo pusgadu pilns komplekss, kas tur ir, gan fotogrametrija, gan lidardatu apstrādei, nāk uz pirmo pusgadu pavelti. Un pēc tam jums paliek tikai punktu mākoņu tā kā apstrādi. Ja jūs gribēsiet viņu paturpināt un izmantot, tad jūs varat subskraibot viņu vai arī nopirkt pilnā versijā. Tā, nu, ja runājam par akumulātoriem, tad viņus būtu jālādē. Un, un tas būtu, tad ja DJI ir inteliģentā bateriju lādēšanas stacija, kurā principā jūs varat salikt. Tā varbūt pakojam vaļā viņu. Jā. Tādā lūk, šāda ir uzlādes stacija. Inteliģentā. Nāk tieši tādā pašā koferītī pārvietojumā. Principā šeit jūs varat uzlādēt 4 matrices 300 RTK baterijas. Komplektus. Komplektus. Jo kopā tie 8 līgzdas ir, jā, tātad 4 akumulātori komplektu. Principā izņemam no bezpilota gaisa kuģa. Liekam šādu te iekšā. Ir tas, ka pirms jūs kaut ko sāksiet lādēt vai kaut ko darīt, tikko izpakojot ārā, neaizmirstiet lūdzu apgreidot. Jā, tas ar internetu izmantojot vadu, pulti pieslēgt vai obligāti jābūt internetam klāt. Un tad to visu tepat ir rakstīts. Pirms jūs sākat kaut ko darīt, lūdzu dabūjot pēdējo versiju ar programmatūru. Tad arī var lādēt šeit jūsu akumulātorus. Nav nekas papildus ir nepieciešams vai vajadzīgs. Šeit arī 4 līgzdas. Jā, 4. Tagad ir brīva, jo mums ir 2 no stācijas, 1 no akumulātors ir no pulca. Pa divām vienā reizē pārējās ir noliktas tā kā uz gaidīšanas režīmu. Viņš tā kā pilni jaudu dod uz divām baterijām. Un pēc tam, kad tās divas ir pilnas, aiziet nākošās. Jā, pakāpeniski lādē. Jā. Uzlādē. Tā, nu ko, mēs tagad varam, laikam, mums palika, mums viss ir šobrīd, RTK ir, akumulātori ir, visi kārtībā, nepietiek tikai sensori. Nu, tagad varam runāt par DJI L1 ZenMuse. Mums ir DJI L1 sensors. Lidar skeners. Jā, tad lūk šādā kastītē. Viņu var arī ielikt matrica 300 kastē, lai mazāk būtu ko pārvietot. Viss būtu kompakti salikts matrica 300 kastē. Jā, matrica 300 kastē jūs varat ielikt divas akumulātoras komplektus. Viens, protams, atrodas pašā matricā un divi vēl papildus. Tāpat arī var ielikt diezgan smuki, ja speciāli ailīt, kur var ielikt DJI ZenMuse L1. Tā ir priekšā viņam aizsargs. Jā, te, protams, iekārta ir jauna. Jā, mēs šito neņemsim ārā, dosim to iespēju iedzīt klientam. Jā, kamera 20 megapikseļu. Tātad viņam arī ir IMU sensors. Un šeit ir L1 tas lidar skeneris. Jā, nu lūk šādi ir. Diezgan viegli iekārta. Nu, varbūt iedīju uzliec viņu. Sākumā jānoņem. Kamēr redīs tur ņemās ar to visu, lūk, šeit ir DJI Terra licenze. Jā, viņa atrodas nevis matricā, bet atrodas šeit, L1 sensorā. Paga pirksti. Jā, tā. Salvetīt, notīrīt sensoru, ko mēs iesakam arī darīt pirms lidošanas. Tad, nu jā, te ir
sertifikāts. Jā, instrukcija. Šādi. Jā, ļoti vienkārši, redziet, baigi ātri. Pie Skyport. Baigi ātri pie Skyport ir pieslēgts. Un lūk, jūsu sistēma ir gatava veikt jūsu uzdevumus. Konfigurēšana noteikti arī caur kontrolieri. Principā jūs, kad taisat misiju, jūs varat izvēlēties savu attiecīgu sensoru, kas mums šajā gadījumā ir L1. Tā, jūs tikko redzējāt, kā izskatās pilns DJI L1 Zenmuse komplekts, ko mēs piedāvājam. Protams, bāze DRTK 2, lai paaugstinātu jūsu precizitāti. Matrica RTK 300, lai veiktu jūsu lidojumus droši un vispār bez raizēm. L1 sensors, kur šobrīd var izmantot mērniecību arī ar topogrāfiskā plāna izgatavošanā, kadastrālā uzmērīšanā, arī apjoma aprēķinā, bet būtu nepieciešams papildus apstrādāt tos datus. Inteliģenta battery station no DJI, akumulātori, par visu mēs pastāstījām. Tā kā lūk, šādi izskatās pilns komplekts. Ja jums rodas jautājumi, rakstat zem video. Rakstat zem video. Subscribe, like, share. Un paldies par uzmanību. Paldies par jūsu uzmanību. Atā. Atā.